No. Es varētu izstāstīt no pieminēja smadzenes, tā kā skeleta. Jo mums jaunākais atgadījums tur aizvakar, ja tāda anekdote bibliotekā, kas bija par tēmu, kā bibliotekā, nu, pirmo reizi tā kā izdevās, mums tā kā pagodināja sajūta, ka mēs tā kā varam būt sponsori. Atnāca Klāra, uz bibliotekā, tur runāja pa grāmatām, pa visu kaut ko, un viņa saka, ai, vai beidz viņai tie cietumnieki, nu, viņai vajadzīs kaut kādas grāmatas uzdāvināt. Viņa saka, ka nekas viņas nav. Nu, man, es nevaru nopirkt tik daudz astoņiem, vajag grāmatas. Saka, varbūt viņas nav kādas krievodā kaut kādas grāmatas. Saka, nu, principā, jūs Lolitai noejam lejā pagrabā. Lolita tur skatās, tur Staļins, Līns, nekas cits nav, nav ko piedāvāt krievalodā. Es tam atceros, gaidēju bērnu fonda grāmatas. Cietumu jau ārta. Tad skatāmies, ne, klasiķis tur pat pa gudra. Klasiķis, ne. Skatāmies šitā grāmata, Balošs skelets. Tas bija latviešu autors. Jā, un tad ir normāla grāmata. Jā. Labi, un skatāmies, jā, skolotājs attiecības klasē, skolotāji baig labāk klāsi. Pilnīgi viņa laimēja, pie viņas ir ārpat, man, bet tā laimējās, man būs tagad svētiem skolniekiem, ko uzdāvināt, direktors varēs, nu, tas cietums priekšnieks varēs pasniegt, un viņa pilnīgi, mēs starojam, ka mēs varējām viņai tagad palīdzēt, būt sponsori, un viņa, ka viņai tagad ir visiem astoņiem, ko iedot grāmatu. Labi, apmainamies laipnībām, Klāra tikliņā iekšā, tik pa šātri aizšaujās prom, pēc tam pēc brīža. Pat nāk pārgriež tā ģimi. Viņa saka, meitenes, es to grāmatu nevaru nevaru. Viņa saka, es stāvu pie pieturs un iedomājos, mans cietuma direktors ir Balodis. Mani atlaidīs no dārba. Cietumniekiem. Es ņemu to klasiku, vai viņi saprot, vai viņi nesaprot, es ņemu to klasiku. Viņi saka, točni, viņš nesaprot humori, ja ir tāda grāma, viņam būs jāpasniet. Viņi saka, es būšu saizināt uzreiz. A tu pies cietumniekiem kāds prieks būt? Jā, viņiem varbūt visu palikt prātā. Visu mūžu prieviņu. Viņi klasi kāpīt. Mēs viņiem anonīmi. Nē, viņi saka, ja es iedošu tam cietuma priekšniekam grāmatu Balošu skatu, viņš noteikti kaut ko nodomās. Viņš varbūt ne, bet tie cietumnieki.